Grabauskas novada iecevā šodien tāpat kā daudz viet Latvijā valda sniegs, vējš un putenis. Par šādu laiku mēdz teikt, pat suni ārā nedzen, un suņus ielās tiešām gandrīz neredzam. Tomēr labākos laika apstākļos suņi nereti ikdienas gaitās dodas kopā ar saimniekiem, un ir vietas, kur tie ir gaidīti. Es varu pateikt, jā, ka mums pašiem ir suņi. Daudz suņu mums ir. Katram, pilnīgi darbiniekam ir suņi. Un līdz ar to, nu, kā tu atstāsi sunītais durīm ejot veikalā? Mm-hmm. Nu, draugs ir jāņem līdzi, jūs ir bērns arī ņemat līdzi un vecākus. Un līdz ar to arī ģimenes loceklis ir suns un mēs viņu ņemam līdzi, jā. Ziedu salonā vējas pārni RTV stāsta, ka iecevā esot septiņas suņiem draudzīgas vietas. Viestartos neesam bijuši, pastāsam bijuši. Aptiekā īsti negrib lielus suņus, grib maziņus iekšā. Nepatīk viņam lielus suņi iekšā. Bet arī draudzīgi. Viņi nu, nosacīti. Nosacīti. Vai, un kā tie suņi uzvedās, kā jūs pieredze rāda? Ļoti labi. Visi, kas mums klienti nāk ar suņiem, ir ļoti kārtīgi. Tiešām ir ļoti kārtīgi. Nekārši te vāzītas. Nē, viņi ir ļoti kārtīgi, tiešām. Saimnieki vairāk uztraucās nekā mēs. Arī picērijā un blakus esošajā krociņā uzrunātie darbinieki teica, ka klienti ar suņiem esot laipni gaidīti un nemaz nevarot iedomāties, ka tā varētu arī nebūt. Iecevs vienīgi jau veiklā gan suņi nav gaidīti, tomēr šādu vietu paliekot aizvien mazāk. Es domāju, ka jā, atbilstošā kaut kādā vietā, atbilstošā situācijā, kad jā. Kad tas ir forši, kad draudzīgi esam, jā. Nu, tagad, teiksim, ir īpaši šajā laikā, kur tad atstās sunīt. Projekta ar suni izveidotajā kartē redzams, ka visā Latvijā ir vairāk nekā 2000 četkājieniem draugiem draudzīgu vietu. Šāds projekts Latvijā darbojas kopš 2017. Gada, un tā galvenais uzdevums esot apkopot suņiem draudzīgās vietas. Projekta īstenotājs stāsta, ka šāda ideja radusies, jo arī pašai ir suņi. Vienā restorānā ārā terasē vienkārši pateica suņiem neapkalpojam, tas bija ārā, kur netālu pat arī govs ganās, tā kā, un tā bija tāda dziļa vilšanās, un braucot mājās, sāku meklēt, kur tad īsti es ar suni drīkstu iet, un pārsvarā bija tikai kaut kādas, bija mazi kaut kādas lapas, kur tikai par Rīgu. Pēc lauksaimniecības datu centra statistikas Bauskas novadā reģistrēts 6103 suņi, un šogad Bauskas novads atzīts par suņiem draudzīgāko novadu, to nosakot suņu saimnieku un uzņēmēju iesūtīto vietu skaits. Tad ir tā informācija, kur viņi ir bijuši ar suņiem, un tad es pati personīgi pēc šīs informācijas saņemšanas, es pati personīgi rakstu vai no e-pastu vai no Facebookā, vēstuli un jautāju pārliecinos, vai tiešām suņiem draudzīga vieta, vai nav tikai maziem izmēriem, bet jebkuri izmēri sunim, un nevis tikai uz terases, bet arī iekštelpā. 2023. Gada top 5 novadiem otro vietu ieņem Siguldas novads, bet pilsēta top 5 nemainīgi līderu pozīcijas saglabā Rīga, bet otro vietu ieņem Liepāja. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.